Valsts prezidents Edgars Rinkevičs vakar vairākiem vēstniekiem pasniedza akreditācijas vēstules. Latvijas vēstnieku pastāvīgajā pārstāvniecībā NATO kļuvis Māris Riekstiņš, kuru no vēstnieka amata Krievija atsauca šagad sākumā. Jaunais Latvijas vēstnieks NATO vakar pēc tikšanās ar valsts prezidentu uzsvēra, ka citēju, aizvadīto gadu desmitos NATO ir pierādījis, ka tā ir spējīga un gatava pielāgoties konkrētā brīža drošības riskiem un apdraudējumiem. Un šorīt Latvijas vēstnieku NATO Māri Riekstiņu mēs esam aicinājuši uz interviju. Labrīt. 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 Kādas ceļa vārdas teica valsts prezidents vakar jums pasniedzot akreditācijas vēstuli? Vakar mēs pārunājām neapšaubām tos lēmumus, kas tikko pieņemti ir Viļņas NATO samitā. Kādi ir tie galvenie uzdevumi, kas attiecās uz kopīgo alianses drošību, dalībvalsts drošību, Latvijas drošību un tiem darāmajiem darbiem. Kā jūs jau piesakot šī rīta interviju minējāt, tiešām aliansa ir demonstrējusi visā savā pastāvēšanas laikā kopš 1949. Gada dibināšanas spēju adaptēties konkrētā brīža drošības izaicinājumiem. Jāsaka, ka kopš 2014. Gada, kad notika Krimas aneksija no Krievijas puses un tika uzsākta šī kardarbība Ukrainas dienvidu austrumos, alianse ir darījusi pietiekoši daudz, lai konkrētajā brīdī stiprinātu tieši to valstu drošību, kas atrodas tūšai konflikta zonai. Tā skaitā arī Baltijas valstis, izvietojot šeit papildus aizsardzības spējas, izvietojot šeit starptautisko kontingentu, Latvijā viņu vada kanādieši. Tad Viļņas samits šajā ziņā ir arī pieņēmis vairākus būtisks lēmumus attiecībā gan uz reģionāliem aizsardzības plāniem, gan attiecībā uz nepieciešamību stiprināt, un tas ir tas arī, kas ir mums mājas darbs, stiprināt mūsu pretgaisa un pretraķešu aizsardzības spējas, jaunas infrastruktūras izbūves, Sēlijas poligons, tā kā darāmā ir daudz. Jums šī ir atkārtot atgriešanās šajā amatā. Bijāt arī Latvijas vēstnieks NATO laika posmā no 2011. Līdz 2015. Gadam. Tas, starp citu, arī aptver, protams, Krimas aneksiju. Un tomēr situācija ir ļoti, ļoti mainījusies un tie izaicinājumi ir pavisam citādāki. Ko jūs sev kā vēstniekam redzat šobrīd būtiskāko uzdevumu, būtiskākos pienākumus? Tie faktiski izriet no manis jau pieminētiem Viļņas samita lēmumiem, kur ir apstiprināts pietiekoši skaidri, ka šobrīd galvenie drošības riski un draudi aliansei dalībvalstīm iedzīvotājiem ir Krievijas agresīvā darbība, Krievijas agresīvā politika Ukrainā. Terorisms ir otra lielā tēma, ar ko ar apdraudējumiem no teroristiem ir jāsaskarās alianses politikas veidotājiem un aizsardzības spēkiem. Tātad no tā arī izriet galvenie uzdevumi. Tātad šī te Krievijas agresīvās darbības, manas minētie mājas darbi, kas mums jādara šeit pie mums reģionā, kopīgā aizsardzības plānošana NATO ietvaros, kur neapšaubām Latvijas aizsardzības spēki ir integrāla daļa no šiem spēkiem. Un manuprāt, ir ļoti labi, vakarien arī man vienā intervijā par to jautāja, vai ir kaut kādas, nu, kā saka, priekšrocības tam apstāklim, kad es nesen beidzu savu darbu Krievijā. Ir ļoti labi, ka tajās diskusijās, kas būs NATO dalībvalstu vēstnieku starpā par to, kādu politiku tālāk jāveido iepratim Krievijai, man būs iespēja dalīties ar tiem iespējiem, nepastarpinātiem iespējiem, kādi būti vairāk nekā 5 gadu laikā strādājot Maskavā. Jā, starp citu, ņemot vērā jūsu pieredzi Maskavā, pavisam īsi gribējām lūgt arī jūs mazliet pakomentēt. Pēdējās dienās daudz arī tādas interesantas ziņas. Aizsardzības ministrs Šoigu devies uz Ziemeļkoreju un slavēja Ziemeļkorejas armiju kā vienu no stiprākajām pasaulē. Krievija Āfrikai sola, ka graudus dabūs pavisam par brīvu, ņemot vērā, ka Krievija ir izstājusies no Melnās jūras vienošanās un Ukrainas graudu eksports ir apdraudēts. Pat arī apvērsums Nigērā un tiek runāts, ka tur savu roku iespējams arī Vāgneriešu grupējums ir pielicis. Ko mēs šobrīd redzam no Krievijas darbībām? Vai mēs no tām varam secināt, kas ir tālāk sagaidāms? Manā ieskatā mēs redzam to, ka Krievijas šī brīža vadība,
prezidents Putins, acīm redzot, vienīgo izēju no šīs situācijas, no šīs diezgan bezcerīgās situācijas, ka faktiski Krievija ir starptautiski izolēta, vispār Eiropas ietvaros ir pilnīgi izolēta. Vienīgais ceļš ārā no šīs situācijas ir mēģinājums kara darbību vilkt garā procesā, tiksim, daudzu gadu garumā, cerībā, ka Ukraina neizturēs, Ukrainai pietrūks resursu, cerībā, ka Rietumu atbalsts apsīks, cerībā, ka kādā no Rietumu valstīm varbūt vēlēšana rezultātā pie varas nonākt politiska spēka, kas varbūt vairāk nebūtu gatava tik aktīvi atbalstīt Ukrainu. Es domāju, mums jāgatavojās uz ilgstošu šo agresīvo Krievijas politiku. Manā ieskatā, kamēr Krievijā pie varas ir prezidents Putins, šī politika turpināsies. Un mums jābūt gatavai taistāties pretī un arī attiecībā uz mūsu pašu drošības interesēm. Jā, vēl viens tāds interesants akcents. Krievijā notiek Afrikas valstu samits, 17 valstu tajā piedalās, un publicēta tika arī fotogrāfija, kur ar vienu no Afrikas pārstāvjiem Prigožins, vagneriešu līderis un dibinātājs, nofotografējies, priecīgs, smaidīgs, visam uz brīvām kājām. Nu, neskatoties to, ka tikai pirms mēneša vēl it kā centās sarīkot apvērsumu. Cik šobrīd nozīmīga loma ir Prigožinam? Es domāju, ka ir vēl joprojām vairāk neatbildēt jautājumu saistībā ar šo te dumpi. Bet tas, kas, manuprāt, ir svarīgi šobrīd saprast, ka Krievijā, un kā jau tradicionāli, viņi cenšas uzdot vēlamo par esošo. Teiksim, par šo pašu samitu runājot, ja mēs salīdzinām šo samitu ar iepriekšējo samitu, kas bija 19. Gadā Sočos, tad mēs redzam, ka Āfrikas valstu dalība augstākajā politiskā līmenī ir samazinājusies par trešdaļu. Tātad trīs reizes mazāk valstu līderi ir atbraukuši personīgi uz šo te pasākumu, kas ir pietiekoši skaidrs žests Krievijai, kad arī pat Āfrikā, tālā kontinentā, Krievijas politika iepretim Ukrainai un šī agresija netiek kā saka, uztverta ar pozitīvām izjūtām. Prigožina parādīšanās kaut kur fonā, es domāju, ka lielā mērā arī ir vērtējums šajā pašā kontekstā, ņemot vērā to, ka Prigožins un Vāgnerieši ir patiesībā izpildījuši Krievijas valdības interesēs dažādas uzdevumus Āfrikā. Domāju, Krievijai svarīgi parādīt vai demonstrēt vai radīt afrikāņiem izjūtu, ka viss paliek spēkā, viss ir normāli, kā saka, business as usual. Nekas nav mainījies, mēs atbalstījām jūs, mēs arī turpināsim to darīt. Es domāju, tādā kontekstā ir jāskatās tieši uz šo te konkrētā fototēlu parādīšanos vakardien publicitātē. Atgriežoties pie NATO, pie lēmumiem pieņemtiem Viļņas samitā, skaidrs, ka Ukrainai ir un būs nepieciešamais atbalsts. Nu, tika prognozēts, ka tas Ukrainas pretuzbrukums notiks šobrīd. Tas notiek varbūt lēnāk nekā tika gaidīts. Ukrainas ar citu tiešām ilgi jau lūgus šos iznīcinātājus F-16. Un tie reāli pieejami varētu būt vien nākamā gada pavasarī. Tas ir kopā ar visu apmācības procesu, ar to infrastruktūras pielāgošanu. Bet tiešām tik svarīgais laiks rit. Kā jūs redzat, vai šis lēmums nav tāds novēlots NATO? Nu, redzēt, NATO ir demokrātisku valstu organizācija, kur katra dalībvalsts savu balsi un lēmumu tiek pieņemta vienbalsībā. Katra valsts šo savu balsi nodod, balstoties arī no savas iekšējās politiskās tā brīža dinamikas un kaut kādām interesēm. Bet tomēr, lai gan ir komentētāji, kas mēģina kritizēt Viļņas lēmumus, kas attiecās par Ukrainu, mums jāraugās arī uz to, kā paši ukraiņi vērtē šos lēmumus. Un prezidents Zeļenskis, manuprāt, ļoti viennozīmīgi pateica, ka Ukraina jābūt ir apmierinātai. Ar šiem lēmumiem mēs redzam, ka NATO ir pārapstiprinājis to, ka Ukrainas vieta ir NATO. NATO ir vienkāršojis Ukrainas ceļu uz NATO, atsakoties no rīcības plāna darībai NATO, kas ir pietiekoši birokrātiski sarežģīts un ilgtermiņa process, ar kuru būtu jāiet katrai kandidātu valstī. Ir izveidot Ukrainas un NATO padome konsultīvs formāts, kas, manuprāt, arī ir ļoti nozīmīgs solis, demonstrējot, ka mēs Ukrainu vērtējām kā faktiski vienīgais partneris NATO, ar ko šādu padomu šobrīd ir izveidota. Praktiskā un militārā palīdzība, kuru sniedz gan NATO kā organizācija, gan arī dalībvalstis Ramšteins formāta ietvaros, ir mērā miljardos dolāru vai eiro, bez kuras, acīm redzot, Ukrainas iespējas pretoties būtu daudz, daudz mazāks. Un tomēr, un arī, ja mēs objektīvi paskatāmies šajos mēnešos, lai gan neapšaubā mēs visi vēlamies Ukrainas uzvaru,
atgūt savas teritorijas iespējami ātri ar iespējami mazākiem upuriem. Un mēs vēlamies, lai tiešām tas būtu, kā saka, rītdien uz brokastu laiku. Bet ja mēs paskatāmies, kas Ukraiņiem ir izdevies jau atgūt kopš kara pirmajām nedēļām, kopš Krievijas šīs agresijas uzsākuma, tad nu, gandrīz 50% no tām teritorijām, ko Krievija vienā brīdī ieņēmus, ir jau atgūtas. Pēdējās ziņas no dienvidiem frontei arī, manuprāt, ir tādas, kurām ir jāseko. Vakardien bija tāds diezgan interesants prezidenta Zeļenska tvīts, kur viņš tādu nelielu rēbus ierakstīja, kad dienvidos ir labas ziņas. Un tas, ko mēs saņemam no dažādiem avotiem un arī sociālos tīklos redzams, kad izskatās, ka varbūt arī Ukraiņiem izdosies laust cīņas gaitu tieši dienvidu frontē. Tā kā raudzīsimies. Kā ir ar šiem budžetiem, ko katras dalība valsts parad savai aizsardzībai? Nu, skaidrs, ka tur tas zemākais slieksnis ir noteikts vismaz 2% no IKP. Ir valsts, kas pat zemāk, mazāk velta Latvija, teiksim, varētu vēl kāpināt līdz 3% no IKP. Un, nu jā, nu Kanāda, Spānija valsts, kas daudz ieguld Latvijas drošības stiprināšanā, NATO galvenais donors ASV nemitīgi uzstāja, ka šie līdzekļi jāpalielina, ka tiešām tam 2% ir jābūt kā zemākiem slieksnim, nevis griestim. Bet, nu, Kanāda pret to ļoti asi, nu, tā vismaz publiski iebilst. Kādas diskusijas gaidāms par šo? Nu, tās īstenībā ir senas diskusijas, un arī Latvijai tā diskusija ir pietiekoši ilgstoša. Es atceros manā pirmajā termiņā NATO, kad es ierados, tajā brīdī Latvija tērēja apmēram 1%, pat nedaudz mazākā 1% no valsts koprodukta aizsardzības spējām. Un tieši faktiski tā Krimas aneksija un Krievijas agresijas uzsākums Ukrainā, tas ļāva mainīt politisko skatījumu uz nepieciešamību investēt savas valsts drošībā. Jo ir jāsaprot tas, ka NATO ir organizācija, kas darbojas uz solidaritātes principu. Lai cik tas varbūt būtu novalkāts jēdziens, bet NATO tam ir būtiska jēga. Ko tas nozīmē? Kad, ja mēs vēlamies, brīdī X, kad mums būs, varētu būt krīze, lai gan mēs ceram, ka tāda šeit nebūs, bet tomēr pa valsts aizsardzību mums ir jābūt gataviem jebkuram scenārijam, lai cik maz ticams tas būtu. Ja mēs vēlamies, lai tajā brīdī mums nāk palīgā citas NATO dalībvalstis, tad mums ir jābūt bijušiem spējīgiem demonstrēt, ka mēs pret savu aizsardzību attiecamies nopietni. Un ar savu investējot savu aizsardzībā, to mēs demonstrējam. Jo, piemēram, jūs minējat amerikāņus, kas tērēja, nemaldos, pār 4% no savu koprodukta. Nu, skaidrs, ka arī viņiem ir nodokļu maksātājs, arī viņiem ir citas vajadzības, arī viņiem ir izglītības sistēma, arī viņiem ir veselības aizsardzības jautājumi, kas būtu jārisina. Un skaidrs, ka viņiem, viņu politiķiem, kas pieņemtu lēmumu, nāk, piemēram, tā kā Latvijai vai, es nezinu, tur nu, Rumānijai, ir jābūt spējīgiem pateikt. Tie mūsu partneri šajās valstīs, sabiedrotie, viņi ļoti nopietni ir darījuši savus darbus, bet nu, mēs ejam tagad viņiem talkā. Mēs šorīt jau vairāk kārt locījām grupēm Wagner vārdu. Ir jādara vēlreiz, ņemot vērā Wagneriešu klātbūtni Baltkrievijā, un tas patiešām satrauc ļoti daudz cilvēkus, vismaz arī vērojot pēc ierakstiem sociālajos tīklos. Bijušais bruņoto spēku komandieris Maklakovs šodien intervijā mūsu raidījumam teica, ka Wagner daļas no Krievijas uz Baltkrieviju ir tikušas nosūtītas ar kādu mērķi, ne jau vienkārši tāpat. Un tām būs arī jāmaksā kaut kāda izpirkuma cena par militāro dumpi Krievijā. Attiecīgi, iespējams, to mērķis būs radīt kāds būtiskāks provokācijas uz robežām. Kā jūs vērtējat šādu scenāriju? Es domāju, ka mēs nevaram izslēgt dažādas scenārijas, arī rūt šādu scenāriju. Lai gan, manuprāt, tomēr mums nevajadzētu pārvērtēt NATO, nevajadzētu pārvērtēt Wagnera spējas un jaudu, jo nu, Wagnerieši, cik viņi mēneši cīnījās par Bahmutu? 10? Tā kā apdraudējums no Wagner grupējumu NATO kopumā, es domāju, ka nu, mums nevajag dzīvot pašpārliecinātībā, bet tai pašā laikā mums jābūt pārliecinātiem par to, ka mēs paši un mūsu sabiedrotie ir gatavi aizstāvēt alianses teritoriju un alianses iedzīvotāju drošību, kā tas rakstīts dokumentos, no pirmās minūtes, no pirmā centimetra. Cilvēkiem, kas arī sociālos tīklos uztraucās, arī, es domāju, ir jāsaprot tas, ka aizsardzības plāni ir viens no lielākajiem jebkuras valsts noslēpumiem.
Nu, nebūs tā, ka tiks publicēti apraksti, kurā vietā ir izvietoti kādi mūsu aizsardzības spēki. Un pilnīgi noteikti ne Twitterī, vai ne? Jā, kurā, kuru, cikos pēc pulksteņa, kurā minūte ieradīsies papildinājums tur no citām NATO dalībvalstīm. Nu, tā nekad tas nenotiksies. Es domāju, ir jāpaļaujas uz mūsu aizsardzības struktūrām. Mēs redzam, ka iedzīvotāji acīs mūsu aizsardzības spēki joprojām ir ar ļoti pozitīvu un augstu reitingu. Mēs redzam, ka jaunieši piesakās valsts aizsardzības dienestā. Tā kā es domāju, ka mums jābūt pārliecinātiem par saviem, par savām spējām, par savu sabiedroto spējām. Es domāju, iedzīvotājiem ir viņi var mierīgi iet savos ikdienas darbos un gaitās. Tas, ka sociālie tīkli dod iespēju diskutēt, tas ir labi, bet veidot kaut kādu tādu panisku ainu, es domāju, tam nav pamata. Un gal galā arī pašiem kurināt panisku ainu. Arī tā. Paldies par sarunu šorīt. Skaidrs, ka izaicinājumi daudz gan NATO, gan arī jums noteikti kā amatā šajā Latvijas vēstniekam NATO. Un mēs sakosim, protams, līdzi, kā tas darbs jums arī rit un kā aliansē no kopumā. Veiksmes. Paldies par sarunu. Latvijas vēstnieks NATO Māris Rēkstiņš šorīt.